Pasaules kausa fināls ir beidzies. Labākais fināls, es domāju, visu laiku. Super, kā teikt, sacensības ar Mbappé un Messi. Viens esi trīs, viens esi divs. Katrs esi pendel. Un paša lielākā intriga vēl papildu laikā, kur arī varēja vienalga, kur komanda uzvarēs. Arvīds man pat nobučoja. Viņš zina, kāpēc viņš man bučoja.